Kas ir Daumaņš šodien? Atbildi varbūt atnāks, bet man nāk prātā stāsts. – 2011. gadā es nokļuvu gājienā pa Himalajiem. Un tas gājiens pa Himalajiem bija uz tādu virsotni, ko sauc Pindari. Un es tur gāju ar savu indiešu draugu un gidu, un tur bija kādi, cik tur bija, 9 šerpas un 3 ēzeļi, kas kaut kādas tur teltis un trauks, un es vienkārši fantastisks pasākums bija, tā kā filmās, un tas ceļš bija apmēram nedēļu garš, un viņš bija ļoti grūts. Es neesmu nekāds sportists lielais, nekāds kalnā kāpējs, tas bija tāds tā kā trekings, bet vienalga bija grūts un Indijā karsti. Un tolaik es vēl tēloju savā dzīvē jogu. Tā bija mana loma, es ticēju, ka es esmu jogs, jo es ļoti daudz ar to nodarbojos. Un es zināju daudz mantras. Un gāju, domāju, jāskaita mantras. Mantras tas nozīmē, tas tā kā tu sazinies ar kādu dievību, un tā dievība tev palīdz, ja tu skaiti Om Namah Shivaya, un tad tas Šiva palīdz. Un es skaitu tās savas mantras daudzās, un nekas nepalīdz. Es domāju, kas, ko lai dara? Un tad es sevī tā kā iekšēji dzirdu tādu kā pantiņu. Es esmu svētais Dieva dēls, tiri, piri, piri, tā kā tādu vārdu salikums jocīgus. Un tie vārdi salikuma sāk nākt prātā, tā kā dabīgi, nevis tā kā es domāju, kā es eju. Ja es eju un nāk, un es sāku tā kā viņas tā kā atkārtot, skaitīt, un tad, kad, pieņemsim, tā viena rindiņa ir atnākusi, tad nāk otra rindiņa, un tā nedēļas laikā man atnāca, es neatceros precīzi cik, bet kāds 9 vai 12 rindiņas, kurā bija atbildi uz to jautājumu, ko tu man uzdevi, kas es esmu. Es tagad to pantiņu neatceros, bet tas bija kaut kas tāds, no tāda plaukta. Priekš tā laika Daumana tas bija tāds augsts plaukts. Es to saku augsts plaukts, tas ir no augstas vibrācijas teksts vai tāds ļoti tāds augsts ezotērisks, kā man likās. Un tas bija tik spēcīgs, ka es laiku biju tādā enerģijā, kaut kādā veidā. Tas formulējums deva man iekšējo spēku un enerģiju. Un tad bija, starp citu, zīmīga situācija. Es aizgāju līdz tai virsotnē, pēc tam atnācu atpakaļ līdz vienai vietai, kas apmēram 3 km augstumā, un tur bija naktsmītne. Un sākās, un tā pēdējā nakts pirms iešanas lejā. Un man tiek ierādīta vesela liela istaba, kur es esmu viens pats un kādas 8 gultas. Tāda kaut kāda mājiņa bez logiem, tikai metāla restas. Un es apsēžos atkal un tagad skaitu to pantiņu, tā kā tādu savu mantru. Un es viņu skaitu un es sāku dzirdēt, ka kaut kur pērkons un zibens. Un tas man likās tās zīmīgi, kaut kāds papildus spēks. Un es tik skaitu to savu to pantiņu, es esmu tas un tas un tas un tas un tas. Un viss beidzās ar to, ka bija tāds pērkona negaiss, ka es vienkārši tā kā lielgabaliem šauju apkārt. Es nolēmu iziet ārā paskatīties. 1000 zibeņu man apkārt. 1000 zibeņu. Kas notiek? Es to savā ezotēriskajā prātstāvoklī saistīju ar to savu pantiņu. Nevis ar dabas notikumu, vienkārši neatkarīgi no manis. Es domāju, tagad es esmu uz pareizā ceļa. Un es tagad apsēžos jogas pozā un atkal to savu pantiņu dod virsū. Un tad bija tā, ka skaitot, pēkšņi zibens iesper pa tām restēm, kas ir, man blakus gultē, tā kā šita būtu loks, un tad resti viss vienās zibens gaismās manā tajā istabā. Es domāju, nē, es nepadošos šitā te, man ir baida, man kāds baida, ja es tik skaitu to savu pantiņu. Tad bija zibens spēriens pa otru logu, un es vēl skaitu.
Un tad bija trešais. Tur tāda spuldzīte bija elektriskā. Tāda tikai spuldzi ieskrūvēta. Un tas zibens iespēja pa to elektrības vadiem, tā spuldzē, tas spuldze aizgāja pa gaisu. Un tad es sapratu, tā priekš sevis izdarīja secinājumu, nē. Es nezinu, kas notiek, bet man kā bijušajam artilēristam, padomu laikā, studiju laikā, mums bija obligātais, nevis kara dienas, bet tās apmācības artilērismā, un es zinu, ka, ja pirmie tur 2 vai 3 šāvieni ir garām, tad tu zini, ka 4. točni būs precīzi, ja? Jo tā, zini, vispirms aizšauj garām, tad pirms tam, tad pa labi, pa kreisi, un tad bliež mērķi. Un tas ir pārtrauc. Tas man deva tādu apziņu, ka es zinu, kas es esmu. Tad es atbraucu mājās un ierakstīju viņu datorā. Un skatos, nav labi. Tas pantiņš nav gatavs. Un sāku papildināt. Jā. Kā tas ir ierakstīt datorā? Nē, nodrukāju datorā. Un starp citu vēl bija tāds īpašs cilvēks, Modris, aizmirs viņam uzvārdu, arī tāds Latvijas ezotēriķis, kurš kopā ar savu draugu komponistu bija izveidojuši programmu, datorprogrammu, kurā vārdi tiek ielikti caur latviešu zīmēm. Latviešu tā kā lielvārds jostas tipa zīmēm, vārdi tiek pārtaisīti zīmēs. Es viņam iedevu to savu rakstu darbu, viņš man uztaisīja manu, nevis lielvārds jostu, bet to sēklas zīmi, no kuras tiek vērta vaļā. Mana josta, nevis lielvārds, bet daumanta josta. Tad es pēc tam uztaisīju savu jostu. Man ļoti gara atbildi par to, kas esmu. Ja? Bet par tas, kas... Atpakaļ, tu saprati, ka stāsts ir nepilnīgs, jā? Jā, stāsts nepilnīgs, un tad bija tā, ka 3 gadus katru dienu es sēdos pie datora, un sākās tas viss, pavadīju kādu stundu pusotru pie datora katru dienu. Pirmo pusstundu es izlaboju to, kas ir nepareizi. Es zināju vienmēr, kas nepareizi. Un papildināju kaut ko jaunu. Un beigās, tas bija jau 3 gadus es to darīju. Es domāju, cik ilgi tas būs? Es to nevaru atrauties no tā. Vienkārši tāda apsēstība. Un pēc 3 gadiem vienā dienā es apsēžos, lasu, gatavs. Un tad, kad bija tas gatavs, es viņu biju nosaucis pa Vaingo atmodas manifestu. Tas bija izvērties, kas es esmu par Vaingo atmodas manifestu. Un viņā bija 70 lapspuses. Un ar to tad tā mana īsā mantra pārta par tādu garu rakstu darbu.